Sveiki! Mans vārds ir Kristaps Kazaks, un tu klausies podkāstu Sporta inteliģence. Sporta inteliģence ir podkāsts, kurā tev ir iespēja ieklausīties cilvēkos, kuri ir sasnieguši augstu rezultātu sporta jomā. Runājot ar Eiropas čempioniem, olimpisko spēļu dalībniekiem un Latvijas izcilākajiem speciālistiem, sportistiem un treneriem, tu uzzināsi to, kas ir nepieciešams, lai kļūtu par labāko savā nozarē. Kopā mēs centīsimies izprast, kādas īpašības piemīt tiem, kuri sasniedz vairāk. Cik grūti ir ceļš pretī panākumiem un kāda loma šajā procesā spēlē mentālā sagatavotība un tādas īpašības kā emocionālā inteliģence, iekšējā runa un pašvērtējums. Lai iegūtu vairāk no šī podkāsta, ieteiktu tev aktīvi klausīties un veikt pierakstus, lai piefiksētu to, kas tev likās visvērtīgākais. Vai tu esi gatavs? Tad sākam šodienas epizodi. Mūsu šīs dienas viesis ir iegūts bakalaura grādu sporta zinātnē studējot ASV. Tāpat viņš ir sev pilnveidojis, iegūstot maģistra grādu augstu sasniegumu sportā un fiziskajā sagatavotībā studējot Spānijā. Latvijā viņš ir strādājis ar Nacionālās sieviešu izlases basketbola spēlētājām, Latvijas U20 basketbola izlases spēlētājiem, cīņu sporta veidu pārstāvjiem, NHL līgā draftētiem atlētiem un daudziem citiem. Šobrīd viņš ir daļa no Orto klīnikas, kur viņš ir sporta diagnostikas speciālists. Šodien pie mums ciemos Jākabs Grīnbergs. Čau, Jākab! Čau, baigi labi izklausās, ka tā viss tā rindiņā nolas. Skaisti nolas, viss uzreiz tāda biogrāfija par tevi iedeva. No, jā, nebija pats tā dzirdējis. Super. Iesāksim podcastu tāpat kā vienmēr, arī tev tāds jautājums būs tāds pats pirmais. Jā. Kas tavuprāt ir sporta inteliģence? Sporta inteliģence. Šis tev labi izdomāts, man patīk tā fīčiņa, kad katrs var iedot savu unikālu atbildi. Sporta inteliģence, man ir arī personīgs skatījums uz to un baigi vienkāršais, ka jāstrādā gudri, nevis smagi. Visur kaut kā es arī uzaugu, man liekas, īstenībā arī ar basketbolu pats jau spēlēju, trenējoties, un kaut kā mums, man liekas, tā, nezinu, tā ir tikai latviešu mentalitāte, bet arī spēc kultūrā, man liekas, tas go hard or go home, vai arī hard work pays off, you get what you put in, nu, šitie te varianti, vai ne? Un es kaut kā to ļoti pieņēmu savā galvā, arī augot un trenējoties, un domāju, ka, nu, ja es strādāšu smagi, tad viss kaut kā pats no sevis tur atnāks un būs, un es kaut kā ļoti to paļāvos, bet, protams, tā nav. Ir daudz citu faktoru, kas nāk kopā. Un tad jāstrādā gudri tiešām, jo tomēr gan tā dzīve pati, gan mūsu ķermenis, viss tomēr ar kaut kādiem limitiem tas ir. Un, laiks vai tev tur uzturvielu resursu vienalga, kas tas ir. Un tu vari, nu, pieņemsim panākt divus līdzīgus rezultātus, bet viens patērēs mazāk enerģiju, viens patērēs daudz vairāk. Un tad, kurā tu vēlies būt, lai tu varētu optimāli attīstīties un turpināt darīt to, ko tu dari. Īpaši profesionālā sportā. Man, tev ir jāspēj konstanti atjaunoties gan psiholoģiski, gan fiziski, spēlēt tālāk, trenēties tālāk augstākajā kvalitātē. Jo vairāk tas ir plānots, aprēķināts, tiešām ciparos aprēķināts. Tā kā Moneyball filma ar Brad Pitt, man baigais favorīts, starp citu arī. Man, ka tu var pilnīgi ciparos pastīties vislētāko komandu visā līgā, bet kur ir čempionu titulu. Man liekas, tā ir tāda filma, kas arī man baigi aizrā, un tad sāk interesēties par visu to datu analītiku, un kā to var izspies maksimāli no nekā. Jā. Tāpēc es tev jautāju par to managementu, nu, sporta managementu, ka tas varbūt to kaut kur blakus sēž, un man tas vienkārši, manai smadzinēji, tas ir, nu, fascinējuši vienkārši, jā. Nu jā, jo, teiksim, arī man bija tā, ka par sporta inteliģenciju es izdomāju nosaukumu, bet es nebija pats nodefinējis, ko tas nozīmē. Un, kad es biju ciemos podkāstā pie… Ā, to meklē, to definīciju sāk. Ka, jā, ka es meklēju, un man to draudzene pajautāja tādi. Jā. Man bija mājās kaut piektā epizodē, ko nozīmē sporta inteliģence? Un es tāds pasāku, ko labs jautājums. Es visiem to jautāju, bet pats neesmu pateicis sev. Tas, pie kā es nonācu, arī bija sasniegt augstāku rezultātu ar mazāku piepūli. Līdzīgi tā arī tu sāku, ne? Tas ir vienkārši tu arī… Bija tāda viena karikatūra, kas man baigi iespēdās atmiņā, kad ir tāda džekiņš, kas kāp pāri sienai, bet reps ir pie neīstās sienas pievienotas. Jā, un tad tu var tur go hard or go home, bet tu nekad nesasniegs rezultātu, tāpēc, ka tu, nu, tu nesproti īsti. Vai varbūt sasniegs, bet vienkārši daudz vēlāk, grūtāk, nu, tā vietā, ka tu var vienkārši apietēt sienai apkārt, vai varbūt tur durvis bija, vai, nu, kaut kas tāds vienmēr ir, nu, ja tu smadzeni jāliek, lai tā var sakot vairāk nekā tā. Un es pats būtībā arī baigi negluži ieberzos, bet, nu, pa daudz paļāvos uz to lietu pats, un tad šobrīd pašam strādājot arī cenšos, cik vien iespējams būt tajā gudrajā pusē, nu, arī cilvēkiem stāstu un cenšos to mācīt, un jo mēs kaut kā tā latvieši, viss tā mentalitāte arī, man liekas, ir tādi, nu, smagie tādi rūkātāji, nu, un man liekas, ka visās frontēs pēc maz vai, un tad ir bieži vien cilvēkiem grūti iemācīt un pat vispār pieņemt to, ka, klausies, tā kā,
Mēs izdarījām tikai tik, cik vajadzēja. Un cilvēks prasa, kā treniņš beidzies, tas viss. Es vēl neesmu pat varbūt nemaz tur iesvīdzis, nemaz tik daudz vai kā, bet jā, mēs izdarījām tik, cik vajadzēja, lai tu justies labi, lai tu progresētu, lai būtu adaptācija, un tu rīt jutīsies, ka var turpināt. Nu jā, tā ir tāda īstermiņa domāšana pret ilgtermiņa domāšana, man liekas. Jā. Varbūt nedaudz pastāsti, kas ir tieši tas, ko tu nodarbojies šobrīd? Šobrīd dažādos virzienos sanāk tā attīstība īstībā notiekās. Viens ir, jā, tā sporta diagnostika, ko mēs klīnikas ietvaros lēnām būvējam, attīstam un cenšamies savā veidā pat arī popularizēt īstībā, jo tas tādēļ lielākai sabiedrības daļai varbūt mazāk iepriekš bijis pieejams varbūt vai mazāk par to ir bijis runāts, bet būtībā svarīgi ir, ka īpaši rehabilitācijā, man pēc operācijas vai kāds nopietnāks traumas, nu, kad cilvēks ir gājis pie fizioterapeita un tomēr cenies atgriezties tajā sporta vidē, lai nav tā, ka vienkārši mēs domājam, nu jā, man liekas, kad ir fine, nu, kad tu vari iet un spēlēt, un gan jau būs viss kārtībā, gan jau. Jā. Tā vietā mēs cenšamies attīstīt dažādas protokols un tests ar ļoti smalkiem aprēķiniem, lai objektīvi pateiktu. Jā, pēc šī cipara spēks ir pietiekams vai stabilizācija ir pietiekama. Pēc tā mēs sakam, ka jā, var vai nevar. Tātad viss šī testēšanas puse, no otras ir arī pat tā fiziskā sagatavotība. Tad tas nāk pēc šīs diagnostikas pamata. Kādu specifisku plānu mēs varam izveidot, pielāgot tam cilvēkam, sportistam, vienalga kādā frontē, lai tad, nu, tas darbs būtu tieši atkal gudrs, nevis smags vienkārši. Varbūt tev ir kaut kāds piemērs, ko tur padalīties, kad kāds sportists, ko tu esi, teiksim, kas ir tās izmaiņas, ko tu var dot viņam, nu, teiksim, nostādīt kaut programmu, teiksim, viņš no punkta A līdz punktam B, kaut kāds detaļs varbūt pastāst, kādu gadījumu no tavas savas pieredzes. Kas varbūt mani bišķiņ specifiskāk arī manai interesē, manai bišķiņ tādai specializācijai, kas uzrunā man vairāk, ir viss, kas saistās ar kaut kādu biomehāniku un kustību kvalitāti, bet, nu, izteiktāk. Jo ir viss tā kustībisku sportiskā vidē, vai vienalga, kurā viņi ir tehniski neiromuskulāra. Jā? Tad ir nervu sistēmas puse un ir muskultūras puse. Muskultūra ir tā kā hardware puse, tā kā iPhones. Jā? Un tā nervu sistēma ir tā kā iOS sistēma, kas ir viņam virsū, kas viņu tā kā vada un ļauj tev ar viņu kaut ko darīt. Jā? Tā man interesē tā iOS sistēma bišķiņ vairāk. Jo muskuls ir, pirmkārt viņš prasa, ja mēs gribam izveidot izmaiņas tur, viņš prasa vairāk laika. Tā muskuļa šķiedra viņai vajag 2 līdz 3 mēnešus, lai vispār parādītos kaut kādas reālas izmaiņas viņai. Jā? Savukārt, tā nervu sistēma puse ir baigi interesanta ar to, ka viņi var notikt ātrāk. Viņi tā kā skolā mācoties matemātiku pie tā afels, tu skaties piemēru, neko nesaprotu pēkšņi. Aha, sapratu. Jā, tas var notikt arī tādos momentos. Un man fascinē vienkārši, cik ātri, kas īstenībā labi vienojas kopā ar, ko tu teici par to mind-body connection arī, ne? Cik ātri īstenībā caur darbu šeit mēs varam panākt efektu arī pašā ķermenī kaut kāds izmaiņas. Ne? Piemēram, kāpēc tu lēcienā piezemējoties uz vienas kājas, kāpēc tas cels iekrīt tur uz iekšu, kāpēc pēda aiziet tā? Ja? Varbūt tā nav muskuļa problēma, varbūt tā ir problēma šeit. Un man interesē tie veidi, kā to var pēc iespējas ātrāk izmainīt. Un ir bijuši pāris piemēri, kur tas arī relatīvi nesen vēl, kur tas sportistam sprinta laikā, piemēram, nozīmē sāpes vai komfortu. Jā, vai mēs varējām to vienu mazo detaļu, piemēram, gurna stabilitātei, tieši pie trieciena momenta izmainīt tā, lai viņš sev stabilizētu. No, Klau, teiksim, kā vispār sākt definēt tās problēmas, ka tev šķiet, ka problēma ir kaut kāda muskulība, bet īstenībā viņa ir prātā vai ne, vai kaut kur zemapziņā to stāv. Kā, teiksim, sportists, kuram nav šīs pieredzes, kāds ir tev, kā viņš var noteikt, ka kaut kas varbūt ir jāpamaina nedaudz vairāk tieši šajā domāšanā vai tajās lietās? Tu domā kaut kādi psiholoģiskie faktori vairāk, jā? Oi, tas ir liels jautājums īstenībā, jā, jo, nu, ir jau, protams, tie profesionāļi, kuri ir tik pieredzējuši, ka viņas jau pazīsta paši. Teiksim, es tur jūtos tā, man laikam vajag to, bet, nu, jauns sportists, tur ir viegli arī aiziet pārāk tālu, pārāk ātri, vispār nepieķerot to robežu īsti. Un tev, arī, teiksim, kaut kādā, višķiņ sauksim to par veco skolu, nu, ja tev kaut kas sāp, saņemies, var cikot bliez tālāk, vai ne? Īstenībā tas sāp bija indikātors par to, ka tu jau esi pār kaut kādam sliekstiem un ir jāmaina pieeja vai jāsāk ārstēt to momentu. Nu, tas ir baigi tādā ziņā sarežģīti viņu tā ielikt rāmī kaut kādām. Bet man liekas, ka mēs nonākam pie tā, ka nu, sportistam tas vienalga profesionāls vai jauns viņam tomēr ir jābūt šīm arī spējām, kas nav tikai atlētiskās, viņam jābūt diezgan izglītotam
jā, inteliģentam savā ziņā, lai viņš spētu darīt lietas, ne, nu, netraumējot sev. Ne? Jā, jā, absolūti. Jā. Kā tev tā mentalitāte ir? Jā. Cik arī, cik tu domā, ka tu pats visu zini un māki vai vari? Vai varbūt tev, tu saproti, ka varbūt vajag labu komandu sev apkārt un klausīties, ko viņi tev stāst un mēģina palīdzēt. Un tas, starp citu, arī spēja atpazīt labu speciālistu no sportistu puses ir baigāšu tēlu. Jo mūsdienās ir pietiekami daudz tādi, kur skaisti māk runāt, bet satura īsti nav. Un ir arī otrādi, ir, kur ir nu, super inteliģenti un tiešām māk radīt rezultātu un palīdzēt, bet varbūt grūtāk iet ar pasniegšanu un kaut kādu publisko runu vai kaut ko tādu. Un tad, man liekas, abi divi ir diezgan svarīgi kopā, lai pirmkārt tu būtu starp cilvēkiem, kur tu var palīdzēt, un otrkārt reāli radīt to rezultātu. Kādam varbūt ir jābūt tam mūsdienu speciālistam, tu jau teici, ka ir daudz tādi, kas varbūt no ārpuses liekas, ka nu, šitas droši vien palīdzēs, bet tur nav nekāds saturs, kas tavprāt tās galvenās iezīmes, kas padara, teiksim, speciālistu nu, par savā jomā, par, teiksim, atzīt veiksmīgu Pirmkārt jau, man liekas, elementāri apzināšanās, laikam varētu teikt, ka tu neko īsti nezini. Tas, liekas, ir numur viens. Un man ir tāds jau baigi paveicies to, jo es strādāju orto klīnikā ar kolēģiem, kuri ir ļoti daudzās lietās gudrāki par mani. Un es varu, man ir reāli privilēģija, kad ir diena būt starp viņiem skatīties, ko viņi dara, kā viņi to dara, pieklāt, paprasīt, parāda man, iemāc man. Nu, kā saka, ja tu esi gudrākais cilvēks tā istabā, tad tu esi nepareizi istabā. Un es esmu atradis labu istabu tādā ziņā. Tā kā varbūt numur viens ir meklēt speciālistus citus, ar kuriem runāt, diskutēt, apmainīties idejām, domām. Tas būtu numur viens. Numur divi, tas nāk komplektā ar to apziņu, kad nav pietiekami. Es pēc bakalaura grāda štatos atgriezos Latvijā domādams, kad es varu savu ASV kartiņu izspēlēt visur pa kreisi, pa labu un visi šausmīgi gribēs ar mani strādāt, un tā nav. Un man atkal paveicās, ka man bija cilvēks, arī speciālists fiziskajā sagatavotībā, kurš arī bija studējis ārzemēs un man nolika pie zemes atpakaļ. Es arī kādreiz domāju, ka pēc bakalaura viss ir skaidrs un nav. Un tad man ļoti labi iespēja bija ar to maģistru grādu Spānijā. Un tur nu, tiešām ir tā, ka labāka lieta, ko tu iemācies, ir, ka tu vēl neko nezini. Bet trešā lieta pēdējā, pabeidzot šo domu, kritiskā domāšana. Spēja atpazīt un arī atrast kvalitīvu informāciju, zināt, kur viņu meklēt, kā viņu apkopot, kā viņu pasniegt. Gan sev, gan citiem. Un tas viss summējās kopā, es domāju. Tad konstanta attīstība ir vajadzīga. Nekad nedrīkst apstāties un domāt, ka nu, tā gatavs. Tā ir mūžīga skola būtībā. Tev liekas vairākas idejas, kuras droši vien gribētu nedaudz vairāk padiskutēt. Man liekas, tā pirmā jau, ko tu teici, ka tev ir jābūt... Varbūt nedaudz tā kā jāatklājās tajā, ka nu, tu īstenībā neko nesaproti, jo mums jau patīk domāt, ka mēs visi zinām, ka mēs visi mākam, vai ne? Un tajā brīdī, kad noslēdzies nost, tu vairs nevar neko jaunu iegūt, un es kā reiz tad arī gatavojoties šim podcastam nedaudz palasīju pāris grāmatas, un tur bija viens par to, ka vislabākais veids, kā mācīties, ir kļūdoties, tāpēc, ka tajā brīdī tu vismaz saproti, ka tu nezini kaut ko, vai ne? Jo tajā brīdī, ja tu vienkārši ignorē, neatbildi jautājumu, tu nepieļauj to, ka tu kļūdies. Tev liekas, nē, nu es to zināju vienkārši, es nepateicu to, vai ne? Bet līdz ko tu pasaki atbildi, viņa nepareiza, tas tāds signāls, vai es mazināju, ka, ok, šitā tēma, es nesaprotu īsti, ir jāmācās vairāk. Un man liekas, ļoti labi teica arī, ka nonākot tādā istabā, kurā tu neesi pats gudrākais, tas ir tā lieliska iespēja vienkārši mācīties. Un tā ir, nu, manuprāt, tā ir problēma vairākās iestādēs arī pie mums, kad katrs domā, ka viņš zina daudz ko, vai ne? Bet mēs nemainam, nu, līdz ar to nenotiek šī viedokļa apmaiņa, līdz ar to cilvēki ar to vienu savu bakalauru grādu, kas viņiem ir, viņi paliek un viņi domā, ka es jau visu zinu. Man būtu interesanti no tevis saprast, tas bija tas mirklis, kad tu nonāci orto, ka tu saprati, kad bakalauru viena, kur neies cauri, vai tu jau pirms tam saprati, ka nu, jābūt atvērtam mācīties tālāk? Tas bija pirms tam, jā, ar to vienu fiziskā sagatavotības speciālistu Kristaps Petrovs, kurš strādā šobrīd Kanādas tenisa federācijā ar tenisistiem tur. Viņš bija, tas bija, kur vasara tā bija, man liekas, 2017. Gada vasara tā varētu būt, atgriezos atpakaļ Latvijā pēc grāda pabeigšanas, gribēja izlases kāds basketbolā pieslēgties klāt. Un tobrīd jau viss bija jau tā kā nokomplektēts un viss sastāv bija.
Un es tā kā būtībā caur basketbola savienību savu prezentēju skatījos, nu, vai ir kāda, kur es varu pieslēgties. Nu, kaut vai pa brīvu, bez, nu, vienkārši būt klāt. Toreiz tā bija 18 izlases. Uvs Helmans bija galvenais treneris, un tad attiecīgi Kristaps bija fiziskās sagatavotības. Un pieslēdzos tur, un kas bija ļoti, ļoti interesanti, ir tajā pieredzes momentā, jo es ilgu laiku nebija bijis tādā tik izteiktā komandas tajā settingā. Pirmās trīs dienas es gāju un piedalījos tos treniņos un palīdzēju, tāpēc, ka es domāju, ka es kaut ko iegūšu no tā. Un es nesapratu, man likās absurdi, ka man lielākā loma tajā treniņā ir būt ar slotu, pie galdiņa malā, ja kāds nokrīt, aizēju saslaugu grīdu, esmu atpakaļ, es esmu pabeidzis bakalā grādu sporta, zināt, ne, come on, kāpēc man slota ir rokā? Un pēc tam trim dienām kaut kas man, es jau teicu viņiem, ka šis priekšmans tur nedara un nestrādā, iešu, kaut ko citu darīšu, un tad viņi tā, ok, no problēma. Kaut kas man ieklikšķēja, ka es sapratu, ka kāpēc es esmu tik šausmīgi egocentrisks un skatos, ko es iegūšu no šī, kad krutākā lieta, ko darīt, ir tiem čaļiem iedot visu, ko es varu iedot. Ja tas nozīmē aiziet noslaucīt to grīdu no sviedriem, tad tas ir tas, ko es iešu izdarīšu. Es palikšu pēc treniņa 2 stundas un padošu viņiem bumbas, lai viņi var vairāk metiens izmest. Es to izdarīšu. Ja? Un man pilnīgi nomainījās tā mana pasaule pilnīgi otrā. Vēl komplektā ar to, ko tas Kristaps man teica, ja? Ka čalīt pēc bakalāra grāda man arī likās, ka es visu zinu. Un tā, ka studēju maģistri, pilnīgi pasaule aizgāja citur. Būtībā nomainījās pilnīgi tas shifts par to, kāpēc es daru to, ko es daru. Kad, man liekas, tas ir viens no tiem jautājumiem, ko mēs vēl diskutēsim, bet ļoti skaidri tāpa, ka un es vēl vairāk to sajūtu pie U20 pēc tam. Es pilnībā, man liekas, eksistēju un atdevos nu, tajai komandai uztaisīt, nezinu, tur pregame kaut kādu mīlu. 2 stundas pirms tur katram pa maizītei ar zemesrieks sviesti ievāri un banānas čēlīties vēl pa vidu, tāpēc, ka tas bija jāizdara. Un vispār nav divu domu par to, ka nevajadzētu to darīt. Tas vienkārši notiek. Ja man liekas, ka ļoti interesanti tas, ko teici, šī te nomaiņa, ko es varu iegūt no tā, ko es varu dot, jo man bija līdzīgs stāsts arī, kad es biju Premjerlīgā futbola klubā, man bija tāds, ko es varu ņemt no šīs iespējas visu laiku. Un es strādāju komandā, bet es neapzinājos to, ka mēs strādājam kopā vienās interesēs. Un man likās, ka man ir jābūt, teiksim, tam, kurš tur visvairāk kaut ko iegūst. Un tad tur arī bija tāda situācija vienkārši, kad man likās, ka pēc gada tajā vidē es esmu kaut kas vai ne, es visu zinu, es vislabāk strādāju, vispārējie, tā teikt, sečko neko nedara, un es to viņiem arī tā pat pasniedzu, ka, nu, ko jūs nedarat visu, ko es varu vai ne, bet es neapzinājos, ka tas varbūt ir viņa maksimums, ja, teiksim, tas, ko es varu izdarīt, viņi to varbūt nevar, bet tas tas fine, vai ne, katram ir savs limits. Nu, man ar tā sanāca apdedzināties, sanāca pēc tam visu šīt pasēdēt, padarīt tās lietas, ko varbūt es negribēju darīt, bet tas bija jāaiziet cauri, jāiemācās tas to savu ego apslāpēt, kad mēs jau, nu, neviens tajā komandā nav par otru svarīgāks vai atbildīgi, nu, katram ir savu lomu, katrs to savu lomu veic, un mūsu uzdevums ir, lai kopā mēs visi iet uz priekšu, ne, tas man liekas arī tūkos. Jā, absolūti kopējais rezultāts, un tad tās uzvaras, kas nāk, ir sajūta, ka tās ir tavs uzvaras. Nē. Jā. Un tas man iepriekš nekad mūžā nebija noticis. Tas man bija kaut kas jauns. Un ārprātīgi tāds ar gandarījumu piepildīts moments. Un tad es biju gatavs darīt visu. Un lai tikai, es pat nebraucu to Champions League. Nu, tajā U19. Es paliku mājās un, nē, es formu dabūju, nē, es ko dabūju, bet es biju laimīgs, absolūti tiešām laimīgs par to, ka es varēju palīdzēt. Un būt daļa no tā visa. Un būt daļa no tā visa, jā. Un nav svarīgi, kāds man tur grāts vai no kuriem tas viņu dabūja. Vienkārši, nu, forši, ka tāda iespēja ir. Nu, tu jau pats ieminējies par to savu kāpēc, droši vien varbūt varētu tā pateikt to savu, kāpēc tu darbojies tavā jomā. Jo man liekas, kad es redzēju kaut kur arī internetā, tu man liekas, biji pats teicis, ja tavs kāpēc ir pietiekams spēcīgs, tad motivācija nebūs problēma. Tad, es varētu būt, ka būtu tā teica. Tad mans tas jautājums... Izklausās pēc tevs, vai ne? Tad tas mans jautājums tev. Tad, nu, kas tas ir tavs kāpēc? Varbūt es pieļauju, ka viņš ir mainījies šogad laikā, bet kas viņš ir tev šobrīd tajā, ko tu nodarbojies? Kāpēc tu dari? Viņš parādās īstenībā, man liekas, daudz un dažādos līmeņos. Oriģināli. Pats pirmais, vispār, kas man motivējas par šajā laukā virzīties uz priekšu un iet iekšā, bija jau entos gads atpakaļ ASK Rīga. Basketbola kluba laikā, arēnā Rīga, kad bija lielās spēles, pilna tribīnas. Tur bija 12-13 gadi, man bija iespēja iet sēdēt pie grozu arī ar slotu. Atkal man tas slots tāds atkārtojas, man liekas cauri visai vēsturē. Bet cik kruti bija, pirmkārt, superīga vieta redzēt spēli. Otrkārt, jā, ja nu, esi klāt pie spēlētājiem tuvāk un tā tālāk.
Un, protams, tu kā jauns puika tajā vecumā skaties uz tiem, nu, tu sastāvu visu un tur vienkārši kaifā par to, ka ārprāts no šitie čaļi, jā, visi uz viņiem skatās, visi grib būt kā viņi, jā, visi absolūti fano par viņiem un viņi jau met tos visus punktus iekšā un uzvaras un viss pārējais. Nu, tas bija, nu, tā kā pie dieviem būt plakus. Un tā es pirms tās spēles parasti laicīgi varēju aiziet un es skatījos, kā viņi iesildās. Un es redzu, ka iesildīšanās laikā viens pa vienam vai vairākiem iet pie citiem kaut kādiem, nu, spēčukiem, vai tas ir galvenais treneris, vai fiziskais, vai fizioterapeits, un vēl kas, viņi iet pie viņiem prasīt palīdzību. Tur iesildīties, iestaipīties, vienalko. Un es tagad savā galvā lieku to hierarhiju kopā, un es domāju, ok, es jau domāju, ka šis tas spēlētājs ir jau tas dievs priekš manis, ja? Un šis dievs iet vēl lūgt palīdzību šim. Es domāju, cik kruti būtu, ja, nu, kad pirmkārt, jā, es gribētu būt tas spēlētājs, bet otrkārt, cik kruti būtu, ja tāds spēlētājs nāktu pie manis pēc palīdzības, pēc mana padoma, un es varētu reāli viņam arī palīdzēt un redzēt, kā tā informācija palīdz viņam uzvarēt, un es varu just to uzvaru arī pie sevis kaut kādā mērā. Man tas liekas absolūti amazing. Un kaut kādā mērā es vēl joprojām virzos nu, uz priekšu, lai to visu vēl attīstītu un darītu vēl vairāk. Tagad es esmu vairāk iegājis pēdējos pāris gadus vairāk tajā rehabilitācijas pusē, kur varbūt nevienmēr tas ir sportists. Varbūt iet runa pavisam elementāru spēju baudīt dzīvi un labi justies un būt komfortā un tā tālāk. Bet arī tas ir tāds patīkams moments, ko es skolas laikā nebija mācījies. Man tagad tieši tajā fizioterapijas jumā esot, man ir sanācis to redzēt un saprast vairāk, ir kas notiek brīdī, kad cilvēkam sāp. Un pēc tā darba tu var izdarīt tā, ka viņam nesāp. Viņš atkal var skriet, un atkal var lekt, un atkal spēlēt, un atkal ko, nu, tā. Un tas varbūt tā ikdienas steigā bieži vien pat nesanāk paspēt to nemaz tā novērtēt un sajust, bet tajā brīdī tu jūties, nu, ka tu esi kaut ko tiešām vērtīgi izdarījis. Un tu esi kādam reāli ietekmējis viņa dzīves to trajektoriju. Kad tu esi savā tajā līnijā, kāds nāk iekšā, atstāts par tavēju, un tu esi ietekmējis. Tu, man liekas, tas ir šausmīgi spēcīgi tādā ziņā. Ietekmēt, pozitīvi ietekmēt kādu citu cilvēku dzīvi. Es domāju, tas ir laika vērts. Jā, tas, man liekas, arī iedod baigo perspektīvu, cik īstenībā tas ir tā kā... Cik labi ir būt veselam, vai ne? Cik labi, ka tev viss strādā, cik labi, ka tev nav šīs problēmas. Absolūti, tas, ka tu vari kādam palīdzēt, tas ir vienkārši amazing, tā kā tu jau teici. Un es gribu atgriezties nenaudz apakaļ pie tā, ko teici, kad tu sēdēji pie ASK Rīgas ar slotu skārtu un skatījies, ka viens bija šis speciālis, kas palīdz spēlētājiem, otrs ir spēlētājs. Kāpēc tu varbūt pats nekļūpa par profesionālu sportistu, jo pieļauj, ka tu jau droši vien vēlējies arī būt tas džeks, kas ir uz laukuma, nevis laukuma malā, vai ne? 100%. Es arī pilnīgi godīgi pirmajā, lai vai cik tas dīvaini neizklausītos, pirmā lidmašīna, kuras iesēdos uz jau vidusskolas laiku uz ASV. Es iesēdos sēdē pie logu, skatījos ārā. Es domāju, nu, pēc gadiem diviem varētu pretendēt uz NBA. Nu, es biju tādā mindsetā, ja. Kas ir pilnīgi crazy, nu, tā domāju par to visu. Un izklausās bērnišķīgi un tā tālāk. Cik tu bija 18, laikam, 18, 19, es kaut kā tā biju iedomājies. Es domāju, nu es jau tūlīt būšu vidusskolā, pēc tam jau universitāte, kaut kāda stipendija un tā, un tas jau ir soli tuvāk. Un tikai es jau jāpierāk. Bet kāpēc nē? Tāpēc, ka psiholoģiski vājuši. Plain and simple. Psiholoģiski vājuši. Tehniski un fiziski es nekautrēšos teikt ļoti noslīpēts. Bet psiholoģiski vājuši. Tādā ziņā, ka es nespēju regulāri spēlē parādīt to, ko es varēju izdarīt treniņu vidē. Un atkal tas jautājums tad tev, kāpēc? Tu vai esi par to padomājis? Jā. Kāpēc tu neizdevās to pārnest? Nu, teiksim, treniņiem uz spēlēm. Jā, tāpēc, ka un šur tur vēl joprojām es šo lietu daru vēl joprojām savā darba vidē tagad un daudz kur citur. Bet pašā saknē tas ir kaut kāds, es nezinu, kur, kāpēc es to esmu dabūjis, bet es uzlieku pārāk lielu cenu un nozīmi katrai mazai detaļai. Un katrs kaut kāds notikums man uzreiz nozīmē kaut kādu šausmīgu krasu virziena maiņu. Tā ziņā, ja es izēju laukumā, spēlēju un iemetu 3 punktnieku, man ir sajūta, ka man dzīve iet uz augšu. Ja es aizmetu garām un kļūdos, man ir sajūta, ka man dzīve
iet uz leju, jo es jau to momentu un visu to, kas es esmu un ko es daru, es padarīju par savu dzīvi. Un sanāk, nu, kad ir to es labs basketbols, tev labu dzīvi, slikts, tad es liku dzīvi. Vai arī, ja es nospēlēju labu spēli, es esmu soli tuvāk tam NBA ja? Vai Eirolīgai, vienalga kam. Ja? Un jums sapņi taču ir un vīzija ir un viss pārējais. Un vēl ir treneri, kur tev blakus sēž un saka, ka klausies tā, kā tu strādā smagi. Tad tev viss būs, tu gāzīsi kalnus, ja. Un tā, ah, nu okay, ja jau treneris saka, tad es turpināšu tāpatās un kaut kad atnāks, es tikai turpināšu. Bet man neviens nekad īsti nepalīdzēja sakārtot to, kas ir galvā. Un tad es cietu ļoti daudz arī no tā, kā komandas biedri reaģēja uz visu to, ko es darīju laukumā, piemēram, ja, vai jo vienkārši tas bija tāds vilku bars. Būtībā, jā, kur treneris varbūt, nezinu, vai redzēja, vai ja redzēja, tad ļāva nu, pašiem savu hierarhiju strikti izvirzīt. Un izdzīvo stiprākais tādi. Jā, palielam, jā, palielam, jā, absolūti, jā. Un tad es ļoti skaidri zināju, ka es neesmu tajā alfas galā, bet mans iekšējais spītīgums un viss pārējais teica, ka varbūt es tur tūlīt būšu, man ir tikai jāturpina smagi strādāt, bet tas man tikai dzina vēl dziļāk zemē iekšā. Līdz ar to es psiholoģiski vienkārši neizturētu tās šopoles un to skarbo vidi, kur, nezinu, tāpat skatītāji, viss tas auditorija, jā, kritizētu manu sniegumu, jā, vai tā tālāk, es, man liekas, to ļoti slikti panest un fiziski, jā. Otrs, man liekas, kad es, man liekas, beigās sapratu, ka es īstenībā būtu labāks individuāls sportists nekā komandas. Man visu mūžu likās, ka esmu labs komandas spēlētājs un tikai pēdējā gada laikā es sapratu, ka ļoti slikts. Tas bija rīktīgi interesanti, jo un tas ir šausmīgi, nu tā, traģiski varbūt pat atzīt kaut ko tādu, bet es tikai ļoti ilgus gadus par sevi domāju, tiešām par sevi tikai. Šausmīgi egocentriski atkal, kad mēs varējām pat kā komanda zaudēt, bet ja es nospēlēju labu spēli, es biju priecīgs braukt mājās, kas ir pilnīgi nepareizi. Un savukārt, ja komanda uzvar un man bija slikta spēle, es esmu bēdīgs šā vai tā. Tā kā viss bija par mani kaut kā neskatpēc. Es nemācēju, man neiemācīja neviens īsti būt tei komandas panākumā. Tas, man liekas, arī izpaudās jau tajā, ko mēs pirms to runājām, ka tu pēc bakalaura grādu likās, ka tu zini. Un tad es to iemācījos. Mm. Tad es to sapratu, ka jebkurš mazais palīgs, tur ir komandas uzvara, līdz ar to man uzvara. Un man vajadzēja, pasties, cik gadus, 20 vairāk, lai kaut ko tādus par iemācītos. Jā, interesanti. Pāris lietas, kāds pie kāzīm pieķerties. Tas viens, tu identificēji sev nenormāli daudz sportu. Tas, ko teici, ir rezultāti labi, tu esi labs, rezultāti slikti, tu esi slikts. Man liekas, ka tas ir daudziem problēma arī profesionālajā sportā, kad tajā brīdī, kad notiek trauma, tas sportists nezin, ko darīt, viņam ir atņemts viss, kas viņam dzīvē ir, vai ne, un tad viņam pazūd. Un otrs ir atkal, pēc tā, kā tu teici, ka tu ļoti lielu uzmanību liki katrai lietai, tas ir perfekcionisms, jā, tu gribi būt perfekts, un līdz ar to tas nedaudz tev tā kā iegriež tajā, kad jā. Tu varbūt pat sāc baidīties, kļūdīties, vai ne? Un tad mēs arī pirms podcastu runājām, tu man jautāji par šo podcastu, kāds tam visam ir gala mērķis, es saku, nu, es īsti nezinu, es vienkārši gribēju sākt, jo man arī dzīvē bijis tā, ka es gribēju būt perfekcionists, un es esmu tik daudz lietām, viņas tā arī atlicis, līdz galam neiztenojas, tāpēc tikai un vienīgi tāpēc, ka es neredzēju to gala bildi, bet daudz svarīgāk ir vienkārši sākt, un tu jau laika gaitā tas viss atnāks pie tevs paši. Klau, bišķi parunājot tālāk par ASV, kādā brīdī tu saprati, ka nu nebūs sportists, kad jāiet mācīties, vai tas bija paralēli, vai kurā brīdī tu pieņēji to lēmumu, kad jāmaina virziens? Pēc vidusskolas. Es 12. klasē, es pabeidzu 12. klasi arī jau ASV, tā bija pēdējā oficiālā sezona, ko es nospēlēju tehniski, un pat labākā. Jo tur, varbūt tas bija sākuma posms kaut kam, ka es kaut kā toreiz iemācījos pieņemt savu to lomu tajā komandā. Viņa nebija tāda, kā es biju vienmēr mūžīgi iedomājies, bet man viņa bija. Es atradu vērtību viņā, un mēs tiešām labu sezonu nospēlējām, un es savā veidā tur arī to savu basketbola sapni piepildīju. Dabūju spēlēt pilnā arēnā ar skatītājiem, un visā prestižā, un nu, visu, ko es kādreiz biju iedomājies, tos prožektors, jā, es to visu tā kā izdzīvoju. Un tad tomēr tās universitātes man nesanāca iekarot to īsto stipendiju nekādu lielo, tur pirmā vai otrā divīzija tikai varēja tāds dot, man bija tikai trešās divīzijas piedāvājumi. Un par laimi man tā dzīves, tā privilēģija, kas man paveicies, ir tiešām, man bija attālināta radi, kur dzīvo arī ASV, un man varēja tādas mācības palīdzēt nosekt no tā finansiāla aspekta. Vai es spēlēju vai nespēlēju, atšķirības nebija.
arī mentāli jau izdedzis. Man likās, ka tas basketbols man ir atvedis, cik tālu viņš vien varēja man aizvest, par spīti tam, ka tā universitātes komanda vienalga gribēja, lai es spēlēju. Un es jūtu, ka man tā ir tik unikāla iespēja turpināt izmantot tos resursus tieši izglītības pusē un likt to basīt pie malas. Un tomēr es biju tik daudz gadus licis visu citu kaut ko pie malas dēļ tā basketbola. Nu, laika izpausmē, recovery un viss tas pārējais. Man kā superīgi izdevīja, man ir 4 gadi iet un mēģināt un darīt pilnīgi visu, ko es varu tikai nu, bez tā basketbola. Un baigi interesanti lieta notika, ka pirmkārt tev pēkšņi ir laiks dienā, ka tu vairs nezini, ko darīt ar sevi, tāpēc, ka parasti bija treniņš, recovery, viss tas pārējais, tagad tev nav un tev mainās arī tava identitāte. Visu mūžu tu esi Jēkabs Grinbergs basketbolists. A kas ir Jēkabs Grinbergs bez basketbola? Un tad tu sāc meklēt un sāc domāt. Un tad liku riktīgi visu nu, laiku un enerģiju grāmatās un mācībās un praktiski gāju to visu mēģināju, pielietoju. Es pat sāku psiholoģiju īstenībā. Jā, pastāsti par to, kāpēc psiholoģija? Mēs kā līdzīgi kā tev. Man šausmīgi fascinēja tas mind-body connections. Un arī Latvijā man nekur nebija izdevība to psiholoģiju nekad nu, baigi apgūt mācīties. Un man kaut kas ļoti fascinēja. Nu, laikam tāpēc, ka man arī pašam mūžīgi ar to bija problēmas, vai ne? Tāpēc, ka es pats to galvu nemācīju sakārtot. Un es domāju, nu, davai jāieskatās, kas tur iekšā ir. Paralēli to vēl visu vēl dzirkstēli piemet kaut kādas. Tur tajā laikā iznāca vēl šās jaunās Sherlock Holmes tās filmas, tur ar to Robert Downey Jr., ja? Tas vēl tur uzblies savu to psiholoģiju pa virsu. Un es domāju, nu, viss jārokās iekšā. Un man likās fascinējoši tik daudz var izmainīties tavu dzīvi, ja tu pišķiņ pagriezi šito te citā nu, leņķī. Un tad es kaut kā no tā sāku iet uz sporta psiholoģiju, ko es paralēli bišķiņ pastudēju tur, bet ne šausmīgi padziļināti. Pāris grāmatas palasīju par to, un tad es domāju, nu, ja jau es to sporta prātu cenšos izstudēt, izprast, vajadzētu arī to ķermeni ņemt klāt. Tad es paņēmu to sporta zinātni, man bija divi vien brīdi, sabrīd, ka es abus nepavilkšu un paliku pie sporta zinātnes beigās. Un tā es arī izkalos. No, kurā brīdī tas ķermenis pārspēja prātu? Kāpēc aizgāja zinātnes būs nevis pie psiholoģijas palika? Bija vairāk, man liekas, tajā brīdī pieejami resursi. Un arī pasniedzēji un programma visi bija labāk aprīkota priekš tā nekā priekš tās psiholoģijas. Es domāju, tīri aiz iespējām. Jo tā sporta psiholoģija man bija tikai varbūt viens semestra kurs, teiksim tā. Bet sporta zinātne bija vesels 4 gadu nu, grāts tehniski. Un es likās, es no tā iegūšu vairāk. Turpināšu to psiholoģiju, nu, pats tur interesēties, bet riktīgi rakšos tajā ķermenī iekšā. Sapratīšu, kā viņš funkcionē. Mēģināšu kļūt par tādu, teiksim, bioprogrammētāju, jā, kurš varbūt var uzinstalēt kādu sistēmu virsū un nodzēst vecās nost. Un tas man likās tikpat interesanti. Ļoti labi. Man liekas, ka tu pieminēji vienu lietu, ko es arī gribēju nevis nokomentēt par to savu identitāti, ja, kā tu redzi pats sevi. Man arī tā bija problēma, bet man bija nevis ar sportu, bet ar darbu, kad es kļūtu tā kā apsēsts, tā kā nu, Kristaps Kazakas darbinieks futbola klubā. Mm. Un man bija kā reiz, mums tik par divām nedēļām bija tā kā tikšanās ar menedžeru, un nu, vienkārši tie cilvēcis, kā tu jūties un ko dari. Un viņš jūt, ka es dagu ārā, vai ne, kad es pārāk daudz atdodu sev tajai vienai lietai. Viņš saka, ko daru brīvā laikā? Mm-hmm. Viņš saka, nu, piemēram, es tur lasu vai es tur sportu. Viņš saka, jā, bet kā tu atpūties? Mm-hmm. Es lasu, viņš saka, tu lasi, lai tu atpūstos vai tu lasi, lai tu izlītotos? Mm-hmm. Nu, izlītotos. Viņš saka, tad sanāk, ka tu reāli neatpūties nekad, vai ne? Mm-hmm. Un tas noved pie tā, ka tu sāk dekt ārā. Tas, man liekas, arī sportistiem ir tas, ka, nu, ka viņiem nav nekas cits tajā dzīvē. Ne, ka viņiem tikai nu, smags darbs, un tad es sasniegšu visu, bet ļoti būtiski ir spēt nodalīt šīs divas lietas. Un man tāda ļoti patīk, ir tāda viena jauna tenisa spēlētāja no Polijas, kurš strādā kopā ar sporta psiholoģi pašu izbijuši sportistu. Un viņam ļoti labi sanāk tie sasniegumi, tāpēc, ka viņi spēja nodalīt šīs divas lietas. Jā, teiksim, viņi spēja pateikt, mēs šodien beidzam spēlēt, un tad ejam darīt citas lietas, ja? Jo tev jābūt laimīgam ārpus tā sporta, lai tu sasniegtu piekrītu tev. Mm. Un tas man liekas ļoti fascinējoši, kad tā ir tā tēma, kur daudz neizprotu. Ne? Un, teiksim, tagad tajā to, ko tu dari, tas tāds mūžīgais jautājums, droši vien, kas svarīgāks, ķermenis vai prāts? Varbūt tās tavas domas vienkārši par to, kā ciet kopā, teiksim, lai tu būtu labs sportists. Nu, tā mīja darbības ar ķermenu un prātu. Vai tikai būt atlētisks un spējīgs, vai tu vari sasniegt kaut kāds rezultāts, vai tev tomēr jābūt arī diezgan apeltītam ar šīm spējām, tur analizēt sevi, savas rīcības, tur plānot. Nu, sporta atkarīgs pilnībā.
Jo ir sporti, kur var vienu atļauties bišķiņu, varbūt paņemt vairāk malā. Nu, crossfits, piemēram, tagad sprākst visā pasaulē. Nu, īstenībā vairs jau nē, man liekas. Bija karstākie gadi vēl, kad 3-4 atpakaļ tam crossfitam visam. Jā, bet, teiksim tā, ja mēs pastamies uz iemaņām, skill iemaņa, jā, pret, kas būtu vienkārši fiziska, nu, tāda kapacitāte, jā, tad, protams, kaut kāda psiholoģija ir te pašā crossfitā. Nu, kā tu sev sagato mentāli? Jā, tur tev jāpārvar mentālās barjeras un tā tā. Bet pēc tam, kad tas acis sākās, go. Nu, vienkārši tu bliez ārā visu pēdējo resursu, kas tev ir. Un, savukārt pretī basketbols, tev ir gan tas fiziskais, gan tās iemaņas. Un iemaņas vairāk spiež to psiholoģiju, lēmumu pieņemšanu, timings. Nu, viss tādas lietas. Tā kā baigi atkarīgs arī, pirmkārt, kāds jau tev ir. Tas balans iekšējais, tas psiholoģiskais pret fizisko, vai tas sakrīt labi sakrīt ar sporta veidu, kurā tu esi, un vai tu māki un apzinies vēl to koreģēt pēc tam. Man liekas, vot šitāda tā ķīmija tur varētu būt. Un tad manā gadījumā es biju varētu teikt sporta veidā, kurš ļoti pieprasa to psiholoģiku, bet es liku vēl akcentu tikai uz fizisko un tehnisko. Tās arī nekur tālu netika to. Tas droši vien bija tāpēc, ka tev neviens nebija lakāk, kas to varētu pateikt, ka tam visam ir trešais elements, vai ne? Jā. Bet, labi, man zinās, likās ļoti interesanti. Tu nostrādāji Spānijā pie profesionālas basketbola komandas klāt, un tur kaut kādā momentā, kaut kur es redzēju, ka tu teici, ka tiek attīstīts ne tikai fiziskais talents, bet arī tiek attīstīts tas cilvēks kā tāds, vai ne, tas bērns, jaunietis, vai arī sportists. Ja tu vari kaut ko ieskicēt, kas ir tās lietas varbūt, vai vispārīgi tā parunāt par to, kas, kam tiek pievērsta lielāka uzmanība, vai kam, nu, teiksim, ko Latvijā mēs tik daudz nedaram, ne? Ko dara, nu, tur Spānijā, kas ir tā papildus tā funkcija, uz kur liek uzsvaru jau jaunā vecumā? Tu nāk klāt tas jautājums to agrīno specializāciju, ko mēs bišķiņi iegriezām. Jā, ejot uz to pusi. Jā, jā. Jo viņiem, jumkārt, jau arī šī sistēma ir ļoti sakārtot pa vecuma posmiem un tā tālāk. Un viņi it kā meklē tos talantus un redz, ko viņi tagad gribētu attīstīt, kur būtu tas potenciāls. Bet tas nenozīmē, ka no paša sākuma, paša pirmās dienas viņš jau ir tas. Ja? Kad vēl joprojām tiek labi saglabāt tā saikne ar to cilvēcisko. Un tas parādās arī darbā. Ja? Kad tu ej uz fiziskās sagatavotības treniņiem, bet tas treniņš var vispār neizskatīties pēc basketbola tajā brīdī vēl. Viņš ir ar basketbola elementiem, teiksim tā, vai ne? Bet cik svarīgs ir sociālais faktors, jā, ka tu iemācies komandas darbu. Elementāra lieta. Tu iemācies, kā miedarboties ar otru cilvēku savu blākus. Jā, un tur ir daudz dažādi arī fiziskā sagatavotības vingrinājumi, kas var tos elementus spēlēt. Ir svarīgi, ka tu arī pēc tam jau arī kusties un sev pārvaldi kā cilvēks. Vispirms, cilvēciskās kustībās, elementāri pietupiens, izklupiens, kaut vai un viens kājas balans, ja tas būtu absolūti pamati, ja, uz ko var būvēt vispār, jo pēc tam viņi sāk ar to, tieši tā padās. Un tikai, kad tu jau tuvojies tur 16, es domāju, būtu tā robeža, bet izteikt 17, 18, tikai tad ir ļoti akcentēts jau tas basketbols. Ja tas potenciāls tur vēl ir, un ja tu pats to vēlies, un tur tas filtrs arī ir. Un viņi... Man radās tas iespējas, un tā es arī to sapratu, ka viņi ļoti labi saglabā vēl joprojām to ideju, ka ja tomēr 18-19 gados tu tomēr neesi tajā pro līgā iekšā, tu vienalga esi ieguvis tik daudz instrumentus, gan izglītības pusē, gan arī tajā fiziskajā attīstībā, ka tu pēc tam esi nu, spēcīgs cilvēks ar labu raksturu, ar labām īpašībām, un tu viņus var pārnest daudz kur citur pasaulē pēc tam. Nu, kad tas nav tāds all-in gadījums, ka no pirmās dienas viss basketbols tam. Un tas ir viss, ko tu darīsi. Man tā liekas. Jā, tas man ļoti būtiski, ka tu pareizi saki, ka tu pareizi attīsties kā cilvēks primāri un tikai pēc tam kā sportists, jo nu, tāpat mēs zinām, cik tā īsti tā sporta karjeras ir. No šā vai tā 30-40 gados tu izbeidz to savu karjeru. Nu, ja tu esi bijis veiksmīgs un to viss anās. Jā. Un tas ir ļoti liels. Jā, tas būtu daudz, jā. Jā, bet vairumā gadījumu tu, nu, To, ko tu nopelni kā sportists, nu, tu nevar izdzīvot. Un tad atkal tas jautājums, cik ļoti tu esi gatavs tajai pārējai dzīvei. Tāpēc arī nu, tā tēma, ko es gribu tevi nedaudz padiskāt, ir šī te agrā specializācija. Jā. Mm. Vai tavuprāt, vai tas ir pareizi, teiksim, 7-8 gados jau sāk fokusēties tur tikai viens sporta veids,
5 treniņu nedēļā rezultāts ir svarīgs, jā. Vai arī tomēr ir jāļauj, teiksim, tam bērnam, kamēr viņš ir jauns, tur iemācīties kustības, iemācīties tur komandā vienkārši sazināties vienam ar otru, ko ir šīs te sociālās prasmes, un tikai pēc tam, kaut kādā laika posmā, tur, kad viņš jau sāk pats pieņemt lēmumus, kad, ok, gribam, tad ejam tālāk un kaut ko daram konkrētu, bet nevajag to uzreiz jau spiest virsū. Kas ir tās tavas domas? Varbūt arī tu minies, ka iespējams tas ir ļoti atkarīgs no sporta veida, bet nu tā, vispārīgi, kā tu skaties šo jautājumu? Baigi atkarīgs, man liekas, no paša bērna. Man, ne? Ir jau, ja viņš vai viņa, jā, ja viņi paši grib, un viņi iet, un enerģija ir, un viņiem patīk, redziet, nu, es tur tādā ziņā es neredzētu neko, nemaz tik šausmīgi sliktu, bet, protams, arī sporta veidi masīvi ietekmēs to momentu, pirms sporta vingrošana, jā, vai kādu vēl būtu piemēru, nu, kaut kādus tie specifiskie, jā, nu, tur točni tev jāsāk, nu, pat 3, 4, 5 pēc maz vai arī hokejā, nu, uz slidām tev liek, vai ne, super āgari, tur mazie gadi. Pats ir pareizi vai nepareizi, tas ir, man liekas, katram individuālam gadījumam jāizvērtē, bet realitātē, ko mana loģika saka, kad būtu vērts tomēr višķiņ pacietīgāk tās lietas, cik vien iespējams, man liekas, iemācīt baudīt to pasākumu, iemācīt tos vēl projām mācot šobrīd, jo es sāku no pirmās klases jau, vai pat pirms tam jau, es jau sāku ar kaut kādu profesionālu piestienu. Man liekas, es jau tad jau slīpēju sev visu tehniku, visu pārējo, bet es neiemācījos baudīt. Neiemācījos ar visām šitām slotas pieredze, vispārējo, jā. Neiemācījos būt daļa no komandas, neiemācījos uzvarēt komandā, neiemācījos baudīt procesu. Man bija jau no paša sākuma rezultāts svarīgs. Un tas uzreiz tev ieved jau no paša sākuma tādās ļoti kondicionālās sliedēs. Atkal ar to, ja ir labi, tad ir labi, ja ir slikti, tad ir slikti, bet ātri vien var pazaudēt to robežu, kad es šo esmu starp citu arī teicis īstenībā saviem klientiem, ik pa laikam, arī jau profesionāļiem. Nu, kad atkal tu sevi identificē jau tik ļoti ar to lietu, ko tu dari, aizmirst, ka tu īstenībā pašā pamatā, tu esi dēls, tu esi brāls vai mās kādam, tu esi mazdēls vai mazmeita, ja? Kad tu esi daļa no kaut kā tik liela jau, bet tu domā, ka šis ir tā sakne tev, un ka visi vērtē tevi pēc šī tikai, ja, un ja tas nav, tad tu vairs neesi, bet mums ir vajadzīgs nevienam. Manā galvā tā vismaz bija. Un varbūt es vēl projām ar to bišķiņu vēl cīnos citā frontē tikai, bet, un tas momentāli noņem spiedienu bišķiņu nos no tā, man liekas. Un tad tu atkal skaties uz to kā spēli, kā aktivitāti, ja, un kad, ja tu kļūdies vai ja tu zaudē, tas nav pasaules gals. Tu vēl joprojām esi dēls un meita un viss pārējais, jā, ģimene, jā. Tomēr tas taču ir tas centrs tam visam. Un arī, es teicu, cik daudz gadus vajag, lai kaut ko tādu atkal atcerētos un sajust. Un vēl pie tam vēl vairāk, ka tev vispār ir kājas un rokas, lai kaut ko tādu darīt. Un man arī tādas pieredzes ir bijušas ļoti labas. Kamēr mēs esam šī temata, man bija štatos tajā pašā vidusskolas pēdējā gadā 12. Klasē spēle izbraukums kaut kāds. Un es kā parasti sēdēju pirms spēles un višķiņ kaut ko jau stresoju un višķiņ jau trīcēju, jo man tipiski arī žāvāšanās ir, ka pēc kombinācijā to, ko dīvaini stresa reakcija, okay, ķermenis tā kā shutdownā iet un kaut kas tam līdzīgi. Es jau tā kā mentāli jau sev tā kā mēģinu uzvilku par šās spēles, es domāju, ka cik es tur sametīšu punkts vai ko. Un es vēl esēju uzrakstīju par šo vidusskolā, bet ienāca zālē ritī, nu, tāds pavēts vīrs uz kruķiem. Un varēja redzēt, nu, ka visu dzīvi bijuši problēmas ar kājām, viņam ir grūti staigāt un vispār grūti. Un tipiski kaut kā sanāk, ka tie cilvēki, kas ir apkārt tādiem cilvēkiem, viņi tā kā izvairās. Viņi iet ar līkumu vai dod vietu, nu, kaut kādas dīvainas stigmas vai kaut kas tāds. Un kaut kā sanāca, ka viņš nosēdēs tie tribīnēs man blakus pilnīgi. Tā kā, bezmums, viņš būtu visu dienu domājis, kad mēs esam sarunājuši tur būt tajā laikā. Ja? Un kaut kā atkal visi man komandas vai arī kaut kā dod viņam vietu pasaušu malu, un es domāju, nu, es palikšu. Un mēs sākam runāties, un es pilnīgi jūtu, ka viņam, pirmkārt, viņam vajag ar kādu parunāties, un es neskat pēc domāju, ka varbūt man arī vajag. Un tā mēs aizrunājamies. Un viņš man izstāst veselu stāstu par to, kā viņam nu, ir liela māja nopirkta un vairākām istabām, ar domu, ka būs sieva un būs bērni un viss nu, dzīve būs un tā tālāk. Un, diemžēl viņam tas tajā laikā nebija izdevies un dzīve nu, absolūti smaga. Jā. Un plus vēl viņam ir grūti ar, nu, ar to staigāšanu, pārvietošanos, un viņš saka, zini, bet ar visu to es nesūdzos,
skapāju, es eju uz priekšu, es daru lietas, es palīdzu citiem un esmu daļa no sabiedrības un jūtos gandarīts par to. Tā pašā laikā es sēžu ar veselām rokām, veselām kājām, tūlīt spēlēšu sporta veidu, kur es varu spēlēt un baudīt un tā tālāk. Un es teicu sēžu un čīkstu un stresoju par to, ka varbūt es nesametīšu tik daudz punktu, cik es gribu. Cik tas ir absurdi. Cik tas ir sviests vienkārši. Un tā bija viena no labākajām spēlēm, ko es nospēlēju. Es tikai 5 punktus, man liekas, iemet, bet es laimīgs nonācu no laukuma nost. Es baudīju skriešanu vienkārši kā tādu, vai ne? Es riktīgi kaifoju par to, ka es varu mainīt virzienus un dot piespēles un tā tālāk. Un atkal perspektīva šeit, vai atkal pamainās. Un pilnīgi cits spēlētājs esi. Un spridzina smadzenes katru dienu šeit. Tā ir, jā, tas ir tāds ļoti emocionāls stāsts, tāpēc, ka mēs tik ļoti dzīvojam tajos savos burbuļos, kad mēs vienkārši aizmirstam brīžiem, ne? Kad nav nemaz tik trak, kā šķiet. Kaut paturpinot to tēmu nedaudz vairāk par, nu, par to talanta attīstīšanu, teiksim, lielajās valstīs, ar Spāniju, Itāliju, ASV, Krieviju, nu, viņiem resursi ir milzīgs, viņiem tās atlases ir milzīgas, un tur varbūt arī ir tā, kad izdzīvos talantīgākie vai stiprākie, bet tādā valstī kā Latvijā, ne, nu, mums tie bērni un sportisti ir tik, cik ir. Ko varbūt varam mēs tādu no praktiskā viedokļa darīt, lai, nu, mēs pēc iespējas vairāk to potenciālu realizētiem jaunajiem sportistiem, lai viņi neizdegtu, lai viņi neiet projām, lai nesākt traumēties un nu, neizbeigtu savas karjeras. Kas ir kaut kādas tādas lietas, varbūt, par kurām tu esi aizdomājies? Kā pacelt to sporta līmeni Latvijā vai vienkārši kaut kādos individuālos gadījumos? Ir jau labi piemēri no šīm ārvalstīm, kurus tu jau pieminēji, nu, par sistēmām, ne, kas viņiem ir šie filtri, kā viņi jau, piemēram, Spāņi jau 13-14 gados jau atlasa, jau tīri pēc auguma, viņi zina basketbolā, jā, tu esi pie 2 metri jau tajā vecumā, tev ir potenciāls, tāpēc, ka viņi zina Eirolīgas vidēju augumu, pēc auguma, nu, ja tev tas nav, tad tu jau esi, nu, atpaliec bišķi. Un ir kruti, ka tāds daudz sistēmas visur, kur ir, bet man liekas, ka numur viens lieta, ko jāsaprot, ka mēs nevaram ņemt vienkārši citu sistēmu un sākt izmantot šeit, tāpēc, ka viņiem ir cita apstākļa un cita populācija un vispār cita, nu, ideja tam, kas var vispār nestrādāt šeit. Un, bet tomēr sistēma ir vajadzīga. Tomēr tas filtrs ir vajadzīgs. Un ja mēs iesam tikai tādā pašplūsmā, nu, kaut ko savāksim un bliežam uz Eiropas čempi, nu, tad arī rezultāts būs random. Ja? Random selection leads to random result. Tajā pašā laikā es runājos, man ir ļoti labs, jau varētu teikt, jau ģimenes, nu, ir arī daļa no ģimenes, un jau ir ļoti labs draugs, kurš tagad strādā Austrālijā, Austrāļu ritiņbraukšanas savienībā. Pirms tam arī Kanādas ritiņbraukšanas savienībā, un mēs daudz diskutējam, runājam par to, ko viņš dara, un tur arī smadzenes. Jo viņiem ir tā, ka viņi jau procentuāli zina, aprēķinot, cik katram ritiņbraucējiem ir iespēja olimpiskajās spēlēs dabūt bronzu, sudrabu vai zeltu. Un viņiem tas nav pārsteigums varš pēc tam. Ja, tas jau ir pirms tam, jau pēc visiem parametriem. Viņi zina, cik pasaules augstākā līmeņa riteņbraucējiem ir liela jauda, kurā posmā, kurā trasē, apstākļu attiecībā. Ja, tagad pirmā formula arī, ja, cik ir daudz sensoru tajā mašīnā iekšā, lai aprēķinātu, kurā brīdī tev jābremzē, kurā līkuma. Tā. Man liekas, ka tā ir tā nākotne, uz kuru ir jāiet. Ne tikai katrā sportā atsevišķi, bet arī, ko es cenšos darīt no fiziskās sagatavotības aspekta, ja, kad mums ir specifiski jāzina tā pašā basketbolā vai futbolā. Es domāju, vienīgais veids ir skatīties entās spēles un reāli mērīt un rēķināt, cik daudz sprinta spēlē notiek, cik ātri viņi ir, un zināt piespējams vairāk detaļas par to. Un tad mēs varam sākt jau pirmkārt jau atpazīt, kuriem ir tas potenciāls tajā pozīcijā vai tam sporta veidam, un tad vēl skatīties, kā mēs varam viņu sagatavot priekšā funkcijas. Jo vairāk mēs varam, es domāju, pieiet tādā veidā, tas būtu numur viens. Bet iet par jauno talentu pasargāšanu un attīstību. Man šķiet, ka Latvijā tie talanti ir daudz īstenībā. Visos sporta veidos, man liekas, man tāds sajūta, pasties, NBA tagad mums ir vairāk latvieši. Nu, futbolu, es tu zinās labākā es gan jau, bet es nebūtu pārsteigts, ja arī tur būtu daudz nu, jaunu talentu, kas aug. Un... Nu, zin kā, futbolā ir tas stāsts, ka mums ir daudz talentu līdz noteiktam vecuma posmam. Ja? Ir tā pārēja, kad mēs nespējam tomēr pārnest, to, teiksim, no U18, U19, pat U21, bet kad notiek šī pārēja uz pieaugušo profesionālu sportu, tad neskapēc mēs salūstam vai mēs neesam spējīgi spēt to nākamos. Sāprāt, kas, ok, hoķis gan mums,
Man liekas, diezgan labs ir arī NHL vairāk spēlētāji un jaunat sistēmās un visur citur. Man šķiet, ka tie talanti ir tikai vai nu kaut kā mums neizdodas viņus kaut kā pašiem sagatavot un kaut kā viņiem palīdzēt pietiekami kaut kā sistemātiski un varbūt viņi paši arī neredz, ka tas var notikt šeit, un te viņi izvēlās ceļot citur un citur to darīt, jo citur būs tās sistēmas un tie rāmi, pēc kuriem var vadīties kaut kādi, ja. Varbūt pat arī nav tik konkrēts atbildes, varbūt tur ir daudz tie faktori iekšā, es nezinu. Bet primārais nāk tiešām tā sistēma, ka ir jābūt tam rāmim, bet kā mēs vadamies, lai tas nav vienkārši kā būs, tā būs. Bet mēs jau zinām, ja ir šāds sastāvs ar šādiem parametriem, statistiku un vispār jau, mums ir šādas iespējas. Ja ir šāds cilvēks šajā vecumā, 13-14, tad mums ir šie riska faktori, mums tie jānovērš, gan psiholoģiski, gan fiziski. Mm. Nu. Jā, man liekas, ka mēs jau arī nedaudz ieskicējām, pirms mēs sākām podcastu, kad es to stāstīju par Sintiju, par Ieda, tā arī, kad arī viņai tas lielais mērķis ir izvietot kaut kādu tādu, kaut kādas vadlīnijas, jā, pēc kā mēs visi kopā ejam vien to pašu pusi, jo tagad ir tā, kad sanāk, kad rekur Jākavs iegūst bakalauru Amerikā, Kristaps bakalauru iegūst Anglijā, un tad mums ir divas dažādas idejas par to, kā jāattīstās, vai ne, un tad vēl trešais vietējais speciālists, kurš domā, ka ne, jūs tur ar saviem bakalauriem paliekat tur, ka jūs ejat, vai ne, un tas, ko tu saki par, teiksim, par šo Austrālijas pieredzi, tas ir būtībā tā ir datu ievākšana, vai ne, pareizi? Absolūti. Un vienkārši ievācot vairāk datus, tu jau sāc redzēt tos angliski pattern recognition, tu jau redzi, ja, kas, teiksim, attiecīgā vecumā notika, lai šis sportis pēc tam izaugtu. Tas, protams, ir forši, bet tu jau, man liekas, ieminējies, ja, kad kaut ko tu esi dzirdējis, ka darbs notiek pie tā, lai vai vismaz sarunas notiek, lai kaut kas tāds jau sāktu veidoties. Nu, es ceru. Es ceru, ka tas iet, es ceru, ka tas ir kustībā un kaut vai lēni, bet es ceru, ka tas iet, un es arī, es domāju, neizbēgam pats ķeršos klāt no savas puses, cik vien es to varu arī ietekmēt un veidot un būvēt, īpaši no tās fiziskās sagatavotības aspekta, bet tas ir tas kaut kāds tas moneyball, vai ne? Kas ir jāspēlē savā ziņā. Man liekas, ka visi ir atpakaļ pie tā, kā mēs iesākām šo podcastu, it sevišķi valstī kā mūsējā, kur ir maza valsts, bez daudz resursiem jāsādā gudri. Tikai vienīgi gudri. Un jārūpējās maksimāli par katru to talentu, kas mums ir visos iespējamos aspektos. Jā, un jābūt kaut kādām tām vadlīnijām. Jā. Un ir jau superīgi, ka ir daudz mums, daudz super pasaules slavens sportisti, kas ir un ir bijuši iepriekš, un no kuriem var ņemt piemēru. Un tā kā varbūt no viņiem kaut kāds var viņiem vadīties un redzēt viņu to trasi un tā tālāk. Un tas arī ir forši, un es zinu, ka tas daudz arī notiek un tā tālāk, bet tie laiki mainās arī. Nu, viņi auga citā vispār fāzē un citiem apstākļos. Un visi, es pieļauju, tas pats futbols, basketbols un hokejs ir mainījies nenormāli pēdējo 20-30 gadu laikā. Spēles atlētismā, ātrumā un visā pārējā taktikā es pieļauju pat arī. Un tas viss ir konstanti kaut kā jāmaks jāpielāgo. Un tiešām jāveido ir tie... Tiešām gribētos, man statistika, es arī baigais fans, es tajā pusē, man patīk cipari un dati, un man tas vienkārši dabīgi nāk. Tiešām gribās redzēt to pattern. Nu, kam ir jābūt tagad, lai potenciāli rezultāts būtu šeit, un ko mums jādara, lai viņi tur novadītu līdz tam. Man, bet ja mēs laidīsim brīvgaitā pats pa sevi, kur kā ko, Jākapielī dara šitā, kā tu sāk, un Liepā jādarīs tā, nu tad nevar zināt, kas būs. Tad mēs paļaujamies tikai uz talantu, un talantu mums ir. Un tāpēc arī nu, mums tie, kaut kādi tie sasniegumi ir, bet mēs viņus, jautājums ir, cik daudz mēs paši to ietekmējam. Un cik daudz tāda aplāks apkārtība, ne? Un cik tas vienkārši notiek, tāpēc, ka notiek, jā. Tā ir, jā. Ok, varbūt to visu ejot jau nedaudz uz beigām. Gribētu to pajautāt tādu jautājumu vienkārši pat priekš sevis. Tu pēc tā, ko tu runā, daudz liekas, tu daudz paši izlītojies, analizē pats sevi. Kas varbūt ir tie veidi, kuros tu uzdod sev to jautājumu, ko vēl var izdarīt, lai būtu gudrāks, ne? Tu lasi, vai būtu podcasts klausies, kas ir tev vēl, lai tu pilnveidotos pats? Es cenšos pa podcastiem? Zin kā, ar to izglītošanos, tāpat kā mēs par tev profesionālo sportistu runājām, ka tu nevar būt tikai sportā iekšā, jābūt arī citām lietām. Un diezgan daudz man ir pašam sanāk, ja daudz ko citu klausīties, un es cenšos. Tāpat jebkur filozofija, dažādi temati vai citi podcasti un citi eksperti un psiholoģija arī un
fenomenāls pēdējā laikā ir Jordans Petersons, kanādiešs. Es dzirdēju, jā. Es kā reiz vakar klausījos, viņam bija pie Tim Ferris pēdējā intervija. Jā, nu reiz. Un viņš tāds cilvēks, kuru, ja to liekas, tad kaut ko saprot pa pasauli, paklausies viņu, to vienkārši mākali uzprāks visu smadzeni. Nu, pilnībā. Jā. Pilnībā piekrīt. Un viņš ir, viņš jau tā kā bez mums vai dēvē, tā kā par tēvu mūsdienu vīriešu jaunajā paaudzē, ja, un es tiešām pat piekrīstu, jo viņš, nu, pasaka lietas tik skaidri un tik koši, ka tu, jā, that makes sense, nu, kad tas ir superīgs aspekts, un daudz citi, bet iet runa par tieši profesionālo pusi, tad ļoti labi sanāk, ja var sevi ielikt kaut kādā situācijā, kur tu esi motivēts, to attīstību meklēt un gatavoties. Piemēram, kaut kur novadīt kādu lekciju vai semināru vai tas pats podcasts, jā, vai vienalga kas, jā, tas tev tikai uztur to mūžumu. Sabiet, ka tev ir jābūt tajā līmenī un tad tu meklē un lasi un pētījumi elementāri daudz. Tev interesē specifisks jautājums, tu meklē pētījumus un tu rodas tajā, jā, kurš, kur, ko un kā. Vai ļoti īstenībā labi ir, ja tas pats darbs pa sevi īstenībā ir tas, kas to pieprasa. Tev atnāk cilvēks, kuram sāp šeit, un tu varbūt nezini, kāpēc tajā brīdī sāp, un tad tu meklē, kāpēc, un tad tu esi visu laiku piespiest sevi apdeitot tādā ziņā. Un plus vēl atkal tas kolēģi faktors, vai ne? Ka tev ir lietas, ko tu redzi, tu gribi saprast labāk, un ej un meklē. Visu laiku jābūt tam, kam, kas tev... Bet zini, tas ir arī personīgs, vienkārši, man liekas, bišķiņ īpašības faktors, ka tev tiešām ir tā zināt kāre, ka tu neesi apmierināts ar to, kas ir. Tu tā kā... Te, man liekas, bija aktieris Matthew McConaughey, kuram bija šitā viena runa kaut kāda, ka viņš teica, ka viņš laika tā kā ķēra to, kas ir 10 gadus uz priekšu, vai kaut kādā mērā, ja? Un tu, protams, ka nekad nenoķers to, un varbūt tā arī jābūt, bet man pašam arī ir tā, ja es jūtu, ka kaut kas tā kā apstājās un iestagnē tā kā uz vietas, man smagi paliek, es nejūtos par savu ādā, man vajag konstantu attīstību un kaut kādu virzienu tam visam, un tad es nāk. Kaut kā pats no sevis, man liekas, pieļauj tev arī līdzīgi dažādās frontēs. Un... Es pilnībā to piekrītu par to, ka man ļoti patīk tas, ko teici, ja tev liekas, ka tu esi gudrākais istabā, tad jāmaina istabu. Jā. Arī, teiksim, manā podcastā ir tā, ka tā ir tīri zināt, kā to tēmu izprast arvien dziļāk, vai ne? Un tu vienkārši piespēdzi sev nonākt tajā sarunās, un, teiksim, lai šis viss būtu kaut cik saturīgs, es ļoti gatavojos, un es izprotu tās tēmas vien dziļāk, un, teiksim, tā arī ir, ka tu saki, tas tad, kad tev niez nedaudz, ka tev gribās zināt, vai ne? Tu meklē tās atbildes, un... Man liekas, tā ir kaut kāda tāda rakstura iezīme, ka to gribas pilnveidoties un iet to solīt tālāk, lai palīdzētu citiem. Un varbūt tas mans pēdējais jautājums tev tad arī būtu konkrēti, kas ir tas, ko tu vēlēsi sasniegt, teiksim, tajā sportā vai privāti teiksim, praksē, tajā, ko tu dari šobrīd, kas ir tas, ko tu vēlētos? Tieši no speciālista aspekta vai pats kā sportists? No speciālista aspekta, jā, teiksim, tā joma, kurā šobrīd darbojies, kas ir tas, kas tev dod gandarījumu? Es pieņemu, ka tas gandarījums tev jau tagad ir, bet ir kaut kāds, varbūt, tāds mērķis, uz ko tu tiecies. Tā baigi konkrēti. Viņš, zināk, viņš mainās. Viņš mainās, jo reāli tagad pagājuši varbūt 2,5 gadi, kopš atgriezies vispār Latvijā. Un no tā klinikā arī frekventi darbojos. Un kā jau mēs konstatējām, es esmu bijis arī tajā fizioterapeitu vidū diezgan daudz. Un tīri instinktīvi un arī auditorijas bišķiņ pielāgojies tam fizioterapijas darbam pat nedaudz. Un es tagad, ko es pēdējā laikā atkal daru, es cenšos iet atpakaļ tajā fiziskajā sagatavotībā un meklēt, ko tad es varu dot tajā virzienā. Un kas ir arī vēl, kas, ko es griežu savā galvā, ir arī diezgan daudz, ir ļoti jāpielāgojās. Es meklēju labāko veidu, kā pielāgoties arī pašai Latvijai. Saprast, ko tad reāli mums vajag un kur es varu dot vislielāko to labumu. Man ir savas, varbūt, idejas, ko es varētu, tas pašas diagnostikas, es varētu uztaisīt visu smalklāko diagnostiku, kādas var izdomāt, varbūt nevienam to nevajag, varbūt neviens to negrib un tas neko daudz nedod. Bet tas, kas man galvā kaut kā tīri kā vīzija man stāv, ir tas, ka pirmkārt ļoti īstenībā ļoti gribētos arī vairāk pie Latvijas dažādām izlasēm, ik pa laikam pieslēgties klāt kaut vai reiz gadā uz vasaru vai kaut kur citur un palīdzēt tur. Gandarījums ir masīvs no tā darba, lai vai cik viņš tev enerģiski izsūts ārā, bet gandarījums ir crazy vienkārši. Pa katru punktu es jūtos, ka es paciņas iemets. Tas būtu viens. Numur divi būtu šis te kaut kāds sistēmas rāmja darbs. Jā, tiešām izpētīt to lietu tik smalki, tik padzināt, cik vien iespējams, lai pēc tam izveidot to rāmi
un viss, ko atliek izdarīt, ir vienkārši likt cilvēks viņam iekšā un redzēt, kā tas ir notiek. Superīgs piemērs ir Mike Boyle, varbūt dzirdēts, varbūt nav fiziskās sagatavotības viens no pasaules top večiem. Viņš Bostonā strādā ASV, ļoti pieredzējis, ļoti populārs, viņš strādā ASV nacionālam izlasēm dažādos sporta veidos un nu, daudz gatavojas cilvēks un viņam ir viens no zemākajiem, ja nemaldos procentiem arī traumu atgadījumos, teiksim, tā ar visiem, ko viņš strādā. Ļoti specifisks metodas, un arī viņam, jo viņa pati jau svaru zāli jau ir iekārtot tik nu, sistemātiski, jā, kad tu jau zini, kā lietas notiek, tur ir sistēma, tur ir visi tie rāmi. Man liekas, tas ir tas, kas man uzrunā visvairāk. Es tā kā savā galvā redzu, kā es to gribētu realizēt. Es nezinu, kad, es nezinu specifiski kā, bet tas ir tas, kur man šķiet ir vērts savu laiku un enerģiju dot, lai tad pat ja es pēc tam beigās, nevis ja, kad es bārši neesmu, kaut kas ir palicis. Un tas turpina dot labumu un tieši specifiski Latvijai, jo arī kāpēc es par atgriezos šeit. Es varēju visticamāk būt daudz kur citur. Eiropā, varbūt pat arī kaut kur Amerikas pusē, ja es baigi gribētu. Bet tur visur es tā padomāju, es esmu aizstājams vienas dienas laikā. Ja es aizēju, vai ja man atlaiž, vai ko, nākamā diena cits spēčuks ir vietā. Real Madrid turpinās spēlēt kā Real Madrid, ja pat ja es tur neesmu. Šeit es kaut kā jūtu, ka te tas gandrījums un tā nozīme un tas svars tai lietai daudz lielāks un īpašāks. Un tomēr varbūt man ir iespēja kaut ko parādīt savādāk vai izskaidrot savādāk, lai tas radītu kaut kādu ietekmu un efektu. Un galu galā, tu kā īstenībā ārvalstīs dzīvojis un studējis, varbūt tu pat šito arī redzēsi no savas skatu punktu. Tomēr augot jaunībā šeit, tu sapņo par savu nākotni, kā viņi varētu izskatīties, un tu viņi sapņo šeit, šajā pilsētā, šajās ielās, šajā valstī, tu viņi redzi šeit, ja, vienalga, kas tas ir, man vismaz tā ir. Līdz ar to, ja es tos sapņus piepildītu kaut kur citur ārvalstīs, jābūt forši, bet tā sajūta kaut kur nebūtu īsti līdz galam, kaut kāds 1% tev pietrūkst tai laimei un viņš niezēs, un es viņu varu apmierināt tikai šeit. Lai vai cik te būtu pelēki vai grūti vai finansiāli savādāk kā citur, es kaut kā esmu gatavs to paņemt malā, bet piepildīt to lietu šeit. Ir daudz lielāka māksla radīt lielus panākumus no šajienas nekā no Real Madrid. Teiksim tā. Tā ir, jā, tas ir stāsts droši vien par vērtībām. Es vēl varbūt meklējos tajā par to savu nākotni, jo man kā reiz ir tā, ka man bija vēlme pamēģināt, bet tas atkal ir pie tā zinātkāras. Kaut kā būtu nonākt tur? Man visu laiku bija, kā būtu nonākt Premjerlīgā? Es tev teicu pirms podcastu, man likās, tur kaut kāda robota strādā, tad pārcilvēt, ne? Likās, nereāli, ne jau, kad es tur nokļūšu. Un tad tu nokļūsi, tu apmierini to savu zinātkāri. Un tu saproti, ka tas nav tas gala rezultāts, un tas nav tas, kas tev to laimi vai tavu mērķi piepildīs, un tad tu viņu turpini attīstīt, tu viņu turpini pārveidot, un man liekas, ka ļoti būtiski vienkārši saprast, man liekas, kas arī ļoti izkristalizējās mūsu sarunas laikā, ir vienkārši priecājies par to, kas tev ir, vai ne. Ja tu esi vesels, ja tu vari sportot, ja tu vari attīstīt sevi, tas tā jau ir liela dāvana, par kuru jābūt pateicīgam, un man liekas, to visu nobeidzot, es domāju, ka ja mēs turpināsim gudri strādāt, un paļausimies uz kaut ko konkrētu un faktiem, nevis tikai tā ar izslēgtu gaismu iesim istabā, vai ne, tad droši vien tie rezultāti arī ar laiku palielināsies un būs, un jā, tiešām milzīgs tev paldies, jā, kaut kā atnāc. Paldies tev, jā, paldies, ka piekrīt sarunai, man liekas, ka mēs varētu vēl vienu stundu droši vien turpināt runāt. Pilnīgi mierīgi, pat nepanīk, kā šitā pagāja, jā. Vai ne, un es nu, redzēsim, var jau būt, ka nākotnē mēs varam vēl vienu atkārtot sarunu par kaut ko konkrētāku, bet tiešām, liels tev paldies, un ceru, ka tev viss izdosies. Tev tā padomās, nevajag. Ja tev patiks šī epizode, tā noteikti patiks arī kādam tavam draugam. Padalies ar to, piesakām uz YouTube, neliec novērtējumu Apple Podcast platformā. Paldies, ka klausījies, tiekamies jau nākamajās Sporta Intelligence epizodēs.